Labdien! Mani sauc Viktors Barviks. YouTubā mācītājs Viktors. Esmu Rīgas centra Kristus draudzes mācītājs. Draudzes mājaslapas adrese ir www.rckd.lv. Lūdzu uzšķira Apustuļu darbu grāmatas 14. nodaļu. Turpināsim savu ceļojumu pa Apustuļu darbu grāmatu. Šī grāmata ir ļoti spēcīga un ļoti saistoša mums šodien. Šis predikis izmantos sekojošos avotus, sevišķi it īpaši Jasona Heiguda prediki. 13. nodaļā sākās tas, ko sauc par Pāvila misijas ceļojumiem. Runā par Pāvila 3 misijas ceļojumiem. Ceļojums uz Romu apcietinājumā būtu 4. Barnaba Sauls un Jānis Marks devās uz Kipru, kur sludināja evangēliju. Tā sākās pirmais ceļojums. Pienāca laiks atstāt Kipru. Apustuļu darbu grāmatas 13. nodaļā no 13. līdz 14. pantam ir rakstīts: izbraukuši no Pafas, Pāvils ar pavadoņiem nonāca Pamfīlijas Pergā, bet Jānis, nošķīries no tiem, griezās atpakaļ uz Jeruzālemi. No Pergas iedami tālāk viņi nonāca Pisidijas Antiokijā un sabatā iegājuši sinagogā apsēdās. Pafa ir Kipras rietumu piekrastē. Pamfīlijas Perga ir mūsdienu Turcijas dienvidos. Jānis Marks šķiras no misijas komandas. Šis ir fakts, kas veicinās Barnaba un Pāvila šķiršanos vēlāk kā komandas biedri. Pisidijas Antiokija ir uz ziemeļiem no Pergas. Tā nav tā pati Antiokija Sīrijā, no kurienes šis misijas ceļojums bija sācies. Evangēlijs tiek sludināts, ir tie, kas tic. Tā kunga vārds izpaužas pa visu apgabalu, taču Pāvils un Barnaba vajāšanā tiek padzīti. No 51. līdz 52. pantam ir rakstīts: bet tie, nokratījuši pīšļus no savām kājām, pret viņiem devās uz Ikoniju, un mācekļi bija prieka un svētā gara pilni. Ikonija no Pisidijas Antiokijas ir uz austrumiem un mazliet uz dienvidiem. Tā arī atrodas mūsdienu Turcijā. 14. nodaļā no 1. līdz 2. pantam ir rakstīts: Ikonijā viņi kopā iegāja jūdu sinagogā un tā runāja, ka liels pulks jūdu un grieķu kļuva ticīgi, bet jūdi, kas neļāvās pārliecināties, kūdīja un sarūktināja pagānu sirdis pret brāļiem. Iegāja jūdu sinagogā. Tas būs Pāvila ieradums. Sinagogā sabatā Pāvils un Barnaba atradīs cilvēkus, gan ebrejus, gan pagānus, kas tic ebreju svētiem rakstiem, ko Jēzus piepildīja. Tā runāja, ka liels pulks jūdu un grieķu kļuva ticīgi, bet jūdi, kas neļāvās pārliecināties, kūdīja un sarūktināja pagānu sirdis pret brāļiem. Kā citur ir tie, kas tic, bet arī tie, kas pretojās. Ebreji un pagāni tic, ebreji un pagāni netic. Evangēlijs darbojas katrā cilvēku grupā, ko tas sastop. 14. nodaļā no 3. līdz 4. pantam ir rakstīts: viņi tur palika labu laiku un droši sludināja, paļaudamies uz to kungu, kas apliecināja savu žēlastības vārdu, likdams notikt zīmēm un brīnumiem caur viņu rokām, bet pilsētas ļaudis dalījās, citi bija ar jūdiem, citi ar apustuļiem. Visa pilsēta runā par vēsti, ko Pāvils un Barnaba atnesa. Ir pretestība, bet Pāvils un Barnaba iegulda ticīgajos, palīdzot valstībai augt. Bet pienāk laiks, vajāšana, kas nosaka doties citur.
No 5. līdz 7. pantam ir rakstīts, kad pagāniem un jūdiem līdz ar viņu vadoņiem radās nodoms tiem uzbrukt un tos nomētāt akmeņiem, viņi to nomanīdami bēga uz Likaonijas pilsētām Listru, Derbi un to apkārtni. Tur viņi sludināja evangēliju. Tā nav tikai pretestība, kad pēdējo reizi kāds plānoja tevi nomētāt ar akmeņiem tavas ticības dēļ. Tas nebija tikai mēs vēlamies, lai šie apklusētu, bet gan mēs to panāksim. Bet Pāvils un Barnaba Dieva gudrībā aizbēg ne uz mājām, bet uz nākošo vietu, pie jauniem klausītājiem. Vai tev ir kāds, kam tu māci evangēliju? Vai tev nevajadzētu tādu atrast? No 8. līdz 10. pantam ir rakstīts, Listrā sēdēja kāds vīrs slimām kājām, tizls no mātes miesām, kas vēl nekad nebija staigājies. Tas dzirdēja Pāvilu runājam. Pāvils viņu uzlūkodams un redzēdams, ka viņam ir ticība tikt dziedinātam, sacīja skaļā balsī, celies stāvus uz savām kājām, un viņš uzleca un staigāja. Pāvils un Barnaba dara tādas lietas, ko Jēzus darīja. Cilvēks tiek dziedināts. No 11. līdz 13. pantam ir rakstīts, kad ļaudis redzēja, ko Pāvils bija darījis, tie sāka runāt likaoniešu valodā, sacīdami dievi kļuvuši cilvēkam līdzīgi un nokāpuši zemē pie mums. Un tie sauca Barnabu par Zevu un Pāvilu par Hermēju, tāpēc, ka viņš bija runātājs. Zeva priesteris, kuru templis atradās ārpus pilsētas, atvedis vēršus un vainagus pie vārtiem, gribēja kopā ar ļaudīm upurēt. Šī nav vajāšana, bet gan pretējs, bet arī nebija labi. Mums var šķist šis komisks, taču šie ļaudis cenšas skaidrot sev redzamo caur savas kultūras lēcu. Vai cilvēki šodien nedara tāpat? Jā, Barnaba un Pāvils dara to, ko tikai dievi spēj, tad šiem jābūt dieviem. Zeva priesteris pat atnāk ar vēršiem un vainagiem. Vai tu vari to iedomāties? Taču tas dod Pāvilam iespēju sludināt. No 14. līdz 15. pantam ir rakstīts, kad apustuļi Barnaba un Pāvils to dzirdēja, viņi saplēsa savas drēbes un ieskrēja ļaužu vidū, saugdami un sacīdami, vīri, ko jūs darāt? Mēs arī esam tādi paši mirstīgi cilvēki kā jūs, kas jums sludinām evangēliju, lai jūs no šiem nīcīgajiem atgrieztos pie dzīvā Dieva, kas radījis debesis un zemi un jūru un visu, kas tur iekšā. Saplēsa savus drēbes, lai parādītu, cik uztraukuši viņi ir. Barnaba un Pāvils norāda uz patieso Dievu, ka viņi paši nav Dievs, un norāda, ka viņi ir atnesuši labo vēsti. Labā vēsti tas, ka jūs esat tērējuši savu dzīvi pielūdzot nelietīgās lietas, māņus. Tagad jūs varat dzīvot ar un kalpot dzīvājam Dievam. Tā ir mūsu vēsts. Nekristiešiem šodien elki mainās, labā vēsts nemainās. Cilvēki kalpo nīcīgajām lietām. Evangēlijs aicina pie Dieva, kas cilvēku piepilda ar dzīvību. Vai tu pielūdzi to, ko cilvēki ir izveidojuši ar savām rokām, vai to, kas visu radījis? Bet visi to neuzsver kā labo vēsti. Vārdi nīcīgājiem var kādam nepatikt. No 16. līdz 18. pantam ir rakstīts, kas pagājušajos laikos visām tautām ļāvis iet savus ceļus, jebšu viņš sevi nav pametis, neapliecinātu labu darīdams no debes jums dodams lietu un auglīgus laikus, mūsu sirdis
pildīdams ar barību un prieku, to runādami viņi ar pūlēm savaldīja ļaudis, ka tie viņiem neupurēja. Īsts predikis, bet tieši tas, kas viņiem ir jādzird. Viņi dzird par savu radītāju. Pāvils sāk ar to, kas viņiem kopīgs. Vasaras svētku dienā Pēteris sāk ar ebreju svēto rakstu pravietojumiem. Pāvilam jāsāk ar radīšanu, radītāju. No 19. līdz 20. pantam ir rakstīts, bet no Antiohijas un Ikonijas atnāca jūdi un pierunājuši ļaudis un apmētājuši Pāvilu akmeņiem, vilka to ārā no pilsētas, domādami, ka viņš ir miris. Kad mācekļi ap viņu bija sapulcējušies, viņš uzcēlās un iegāja pilsētā. Nākamajā dienā viņš ar Barnabu devās ceļā uz Derbi. Šie jūdi ir no pilsētām, kur Pāvils un Barnaba jau sludināja. Viņi dzenās Pāvilam un Barnabam pakaļ. Šie jūdi ļoti vēlās viņus apturēt. Iedomājies, ne tikai tu sastopi pretestību, bet pretestība tevi medī. Cik tu vērtē savu ticību? Ko tu esi gatavs ciest? Pierunājuši ļaudis un apmētājuši Pāvilu akmeņiem, vilku to ārā no pilsētas, domādami, ka viņš ir miris. Tas ir pavisam nopietni. Pāvils ir tik sadauzīts, ka ļaudis domā, ka Pāvils ir miris. Vai tu vari iedomāties, kā izskatījās Pāvils tajā brīdī? Bet ko Pāvils dara? Viņš uzcēlās un iegāja pilsētā. Pāvils un Barnaba pamet pilsētu nākošajā dienā, tomēr viņš atgriežas pilsētā, kur pret viņu tā izturējās. Kāda ticība un pārliecība! Viņi pamet pilsētu nevis, lai atgrieztos mājās, bet lai dotos uz citu pilsētu, Derbi. No 21. līdz 22. pantam ir rakstīts, pasludinājuši evangēliju šī pilsētā un ieguvuši labu pulku mācekļu, viņi griezās atpakaļ uz Listru, Ikoniju un Antiohiju, stiprinādami mācekļu dvēseles un pamācīdami palikt ticībā, un ka caur daudz bēdām mums jāiet Dieva valstībā. Tik liela pretestība, vai draudze aug? Jā! Šī patiesība atkārtojas un atkārtojas Apostoļu darbu grāmatā. Sēkla tiek sēta, tās augšana nav apturama. Mums arī ir šī dzīvā sēkla. Pāvils un Barnaba atgriežas pilsētās, kur sludināja, lai stiprinātu mācekļus tur. Šiem mācekļiem jādzīvo šajās naidīgajās vietās. Caur daudz bēdām mums jāiet Dieva valstībā. Cik bieži mēs to atgādinām sev un citiem. Cilvēkiem labāk patīk labklājības evangēlijs, bet ir jābrīdina cilvēki, pievēršot viņus Kristum. Nāc pie Kristus, būs labi. Jā, bet arī grūti. Jāņa evangēlijā 15. nodaļā no 18. līdz 20. pantam Jēzus saka, kad pasaule jūs ienīst, ziniet, viņa mani par priekš ir ienīdusi. Ja jūs būtu no pasaules, pasaule mīlētu tos, kas viņai pieder, bet tā kā jūs neesat no pasaules, bet es jūs esmu izredzējis no pasaules, tad pasaule jūs ienīst. Atcerieties manus vārdus, ko es jums sacīju, kalps nav lielāks par savu kungu. Ja viņi mani vajājuši, viņi vajās arī jūs. Ja viņi manus vārdus ir turējuši, viņi turēs arī jūsējos. Apostoļi bija brīdināti, mēs esam brīdināti.
Mateja evangēlija 10. nodaļas 22. pantā Jēzus saka, un jūs būsit visu ienīsti mana vārda dēļ, bet kas pastāv līdz galam, tas taps izglābts. Mēs esam brīdināti, tu esi brīdināts. Šajā grāmatā esam redzējuši pretestību, apcietināšanu, šaustīšanu, nogalināšanu ar akmeņiem, ar zobenu, un šeit Pāvils nomētāts ar akmeņiem, bet ir dzīvs. Jēzus nemeloja viņiem, Jēzus nemelo mums, neesi pārsteigts to sastopot, turpini mācīt evangēliju citiem. Pētera 1. vēstulē 4. nodaļā 12. pantā ir rakstīts, mīļie, nebrīnieties par bēdu karstumu jūsu vidū, kas nāk jums par pārbaudījumu, it kā jums notiktu kaut kas neparasts. Nebrīnies, bet turpini uzticībā Kristum, netici viltus evangēlijam, ka nebūs nepatikšanu Kristus dēļ. Apostoļu darbu grāmatas 14. nodaļā no 21. līdz 22. pantam ir rakstīts, pasludinājuši evangēliju šī pilsētā un ieguvuši labu pulku mācekļu, viņi griezās atpakaļ uz Listru, Ikoniju un Antiohiju, stiprinādami mācekļu dvēseles un pamācīdami palikt ticībā, un ka caur daudz bēdām mums jāiet Dieva valstībā. Kā vēsts, ka caur daudz bēdām mums jāiet Dieva valstībā, stiprinātu mācekļus? Kā šī vēsts stiprinātu mācekļus? Vai tu gribētu dzirdēt par vajāšanu, meklējot garīgo stiprināšanu? Mēs nekalpojam cilvēkiem, kas nāk pie Dieva, slēpjot to, ko viņi piedzīvos Kristus dēļ. Sagatavojot cilvēkus, viņi tiek stiprināti, līdzīgi kā sagatavo bērnu dārzam vai pirmajai dienai skolā. Ja Jēzus ir pirmajā vietā tavā dzīvē, pasaule tevi ienīdīs. Mēs gribam padarīt evangēliju pievilcīgāku, taču nepadari kristietību nereālu. Dievkalpojums nav domāts, lai būtu jautri, tā kā cirkā, lai iegūtu kārtējo narkotikas devu tikai bez narkotikām, bet lai sagatavotu un stiprinātu mūs, lai godinātu Kristu visu nedēļu. Stāstīsim cilvēkiem to, ko Jēzus teica, stāstīsim patīkamo, un patīkamais ir milzīgs, bet arī stāstīsim grūto. Lūkas evangēlija 9. nodaļas 57. pantā ir rakstīts, un tiem aizejot viens uz ceļa viņam sacīja, es tev iešu līdzi, lai kurp tu ietu. Es tev iešu līdzi, lai kurp tu ietu. Vai tas nav tieši tas, ko mēs vēlamies dzirdēt no cilvēkiem attiecībā uz Jēzu? 58. pantā ir rakstīts, bet Jēzus uz viņu sacīja, lapsām ir alas un putniem apakš debes ligzdas, bet cilvēka dēlam nav kur nolikt savu galvu. Jēzu, ko tu dari? Vai tu vēlies cilvēkus aizbaidīt? Jēzus jautā cilvēkam, vai tu saproti, cik grūti būs sekot man, lai kurp es eju. 59. pantā ir rakstīts, un uz kādu citu viņš sacīja, nāc man līdzi, bet tas sacīja, atļauj man par priekšu noiet un apglabāt savu tēvu. Vai tas nav saprātīgs lūgums? Varbūt tēvs vēl nav miris, varbūt apglabāšanas process prasītu ilgu laiku. 60. pantā ir rakstīts, bet Jēzus uz to sacīja,
Ļauj miroņiem apglabāt savus miroņus, bet tu ej un sludini Dievu valstību. Šie nopietni vārdi, grūti vārdi. 61. un 62. pantā ir rakstīts, un atkal kāds cits teica, kungs, es tev iešu līdzi, bet atļauj man par priekš atvadīties no tiem, kas ir manā mājā. Izklausās saprātīgi. 62. pantā ir rakstīts, bet Jēzus uz to sacīja, neviens, kas savu roku liek pie arkla un skatās atpakaļ, neder Dieva valstībai. Ko Jēzus cenšas panākt ar šo visu? Jēzus vēlas, lai cilvēks saprot, cik grūti būs sekot viņam. Ja tu sekosi Jēzum, tad tu sastapsi pretestību, jo Jēzus sastapa pretestību. Jēzus neaicina tikai uz dievkalpojumiem. Vai tu esi ar mieru piedzīvot pretestību, vajāšanu? Sekojot Jēzum, tu nostājies viņa pusē garīgajā karā. Pret tevi var būt ne tikai draugi, kolēģi un ģimenes locekļi, bet noteikti ir garīgās būtnes. Tu būsi mērķis šīm būtnēm. Kurā pusē tu atrodies? Jāņa evangēlijā 16.033. pantā Jēzus saka, to visu es esmu runājis uz jums, lai jums miers būtu manī. Pasaulē jums ir bēdas, bet turiet drošu prātu, es pasauli esmu uzvarējis. Evangēlija aicinājums nav aicinājums uz to, ka tev viss būs patīkams šajā dzīvē. Es nezinu, kā tas izskatīsies tev. Ir dienas, kad viss ir ļoti patīkams un viegls, bet ir dienas, kad riktīgi jūt pasaules spiedienu, būdams ar Dievu. Cik ilgi, Dievs? Cik ilgi? Pāvils spēja atgriezties pilsētā pēc tam, kad tika nomētāts ar akmeņiem, jo viņš bija pārliecināts, ka Jēzus ir pasauli uzvarējis. Vai tu esi tā pārliecināts? Apostoļu darbu grāmatas 14. nodaļā no 23. līdz 25. pantam ir rakstīts, ikvienā draudzē viņi tiem iecēla vecājus, gavēdami un Dievu lūgdami, viņi tos nodeva tā kunga ziņā, kam tie bija sākuši ticēt. Pārstaigājuši Pisidiju, viņi nonāca Pamfīlijā un sludinājuši Dieva vārdu Pergā, devās lejup uz Atāliju. No 26. līdz 28. pantam ir rakstīts, no turienes viņi pārcēlās uz Antiokiju, kur viņi Dieva žēlastībai uzticēti bija sākuši darbu, ko tagad pabeiguši. Tur nonākuši un sapulcējuši draudzi, tie stāstīja, ko Dievs ar tiem bija darījis un kā viņš pagāniem bija atvēris ticības durvis. Viņi tur palika labu laiku kopā ar mācekļiem. Vai viņi stāsta, cik grūti viņiem bija? Diez vai viņi to slēpj, bet viņi uzsver to, ko Dievs ar tiem bija darījis un kā viņš pagāniem bija atvēris ticības durvis. Kas ir tavas redzes lokā, apziņā? Cik grūti tev ir? Vai svēts darbs, kas tev priekšā, uz ko Dievs tevi ir aicinājis? Tur nonākuši un sapulcējuši draudzi, tie stāstīja, ko Dievs ar tiem bija darījis un kā viņš pagāniem bija atvēris ticības durvis. Tas ir aicinājums un mudinājums mums. Tā ir ticība. Es aicinu jebkuru, kas nav vēl kļuvis par kristieti, to izdarīt Bībeles noteiktajā veidā, tā saņemot grēku piedošanu un svēto garu. Skaties lūdzu rakstu Patiesība par jūsu pestīšanu draudzes mājaslapā. Un video evangēlijs, labā vēsts,
YouTube kanālā Mācītājs Viktors. Lai Dievs tevi pasargā, lai Dievs tevi bagātīgi svētī.